Čau! Ir pusotras, es lēnām gatavojos uz lidostu. Un būs vēl mazliet jāpastrādā. Jāsaka pēc mašīnas, jāsaka pēc patriotiem, nu kurai pēc cenām uz lidostu. Es braukšu sitībiem, un es viņu jau nejošu atstādē pretējā stāvokumā. Man būs mazliet samazinās ceļojuma budžets, jo gan jau man būs sots. Veiksmīgi iesākam šo ceļojumu. Ok, I'm on my way. Es eju pēc mašīnas. Mašīna dodas man pakaļ. Es laižam ceļā. Ko šādā laikā jāsaka? Vakar vai labrīt? Labrīt, labrīt. Labrīt tiem, kas ceļās un labrīt. Pagad, cik es šķībie, par ko jūs lūdzu? Nu, diezgan safe, es teikšu. Diezgan safe. Paskatās, ka mēs gājam sauri visiem. Sauri, tā. Mēs daram, ko mīļam. Mēs esam kafijas tājiem. Putniņš. Putniņš. Vēl viens putniņš. Tas ir, pagā, kā mēs viņu nosa? Tesla. Tā būs Tesla. Tā ir. Nē, tas tā ir Toyota. Žīgulis, vo? Mēs esam ceļā. Viņa ir pirmā reize lidojumā, viņa ir bail. Ir ļoti. Vispār iekšā. Tagad mēs dodamies transportu. Mēs veiksmīgi esam nolēmušies. Esam autobusā, dodamies uz Reizi. Cilvēks jāatbrauc, kāds 2 stundas mēram. Jā. Esam ceļā uz transportu. Jā, man nav nejausmas, ko mēs tagad sapratīsim. Jā. Tur mēs sapratīkām vietā, kur jāiet uz metro. Sapratām biļetes 10, kas nav kādā. Tagad mēs īsti nesaprotam, uz kur mums ir jāiet, lai mēs aizbrauktu. Mums reāli nav jāsas, mēs visi spēr pareizi ejam. Mūsu pareizā vieta. Direkcija uz Šatū Grāncēļu. Košam trendam zinīt? Sagaidīšu. Esam metru. Tā, Beties nāk pēc tevis. Mēs ir. Es ievalūšu pēc tam. Šeit ir daudz. Vēl kārtā. Mēs esam klāt. Mēs esam klāt. Kas izrādās, pēc manā zemā mums jādzīvās tiem cilvēkiem, mēs rādās klāt. Nē. Un te ļoti skaidrs. Divē tā patīk. Ļoti pašā istabā, salīdzinoši lielā. Un lētā. Un lētā. Ļoti. Priekši pareizi šķist lētā. Labi, bet mums ir 2 aizskavējušie storītēm, jo mēs nevarējām parunāties. Jā. Sākam ar to, kā mēs zaudējām 55. Eiro. Mēs pirms, tā kā mēs bijām izlidojuši, bet jau zaudējām. Mēs vēl bijām Latvijā, mēs pazaudējām 55 eiro. Mēs... Viniet, kā? Es tīzlasies. Mēs nezinām, ka jāreģistrē procents. Jā. Nē, domājās labā. So, mēs aizgājām uz lidostu. Bija 2 stundas, mēs bijām pusotru stundu, kad vēlcējām. Burtiski tā kā pāris, divi... Nu, nokavējām tās 2 stundas bišu. Bišu. Un mums tāds samaksā 55 eiro, jo mēs nebija bliķi. Nu jau, tas rāk, mums atāsim 10 eiro, vairāk, nu labi, neko. Mēs vēl nesam Parīzē, mēs nesam. Kas vēl var notikt? Kas vēl var notikt, tā kā ar mums, mēs parasti apmaldamies, bet mēs neapmaldījāmies. Viņš jau ir stāvāk, bez metru, apzinīgi, nekādas zaķis, mēs no pērkam 10 biļetes.
Es tev apzinīgi, vai godīgi izējām cauri. A, tur jālaiž biļetīti cauri. Tā biļetīte neskat pēc otru galu iznāk tā. Viņa izlec. Izlec ārā otru galu. Mēs viņš traukstājām, bet tāpēc, kā mums viņas. Es ejam vienu metro izbraucām, nu okei, okay, viskap čotka. Un tad man dalets. Es sāku domāt, kad es tā biļetīte lec ārā. Viņa bija jāpaņem, jo kontrolēs to pārbaudu. Kontrola tā kā arī pārbaudu. Un es cipu tādi, kad viņi saku, nu labi, mēs jau neesam tik neveiksmīgi, tā mēs otrajā transportā iekāpt kontrolu. Guess what? Mēs iekāpjam tieši tur, kur ir kontrola. Labi, viņi mums noignorēja. Paldies Dievu, viņi laikam jau bija apsakojuši iepriekšējā pieturā un vienkārši brauca tālāk. Bet mums bija tāds, it kā mēs tikko nebijām izdarījuši, mēs vienkārši nejauši, nezinot. Bet mēs domājam, kā mēs paskaidrosim jā. To, kāds sods būs, mēs jau zaudējam pēc 5 eiro, tur vēl bišķi tā iztirbūs, mēs raugās. Es jau saku, es jau nezinu, vai viņi ticēs, mēs vienkārši šim šitādas te un neko nesaprotam. Jaši, mums pirmā diena par nebija 12 tikai. Mums sens ir 12 un... Mēs ejam iesmaķīt. Mēs gribam raugāt. Te, kur es? Jā. Te, kur ļoti smuka siena. Jā, apmēram. Bet tie labā patīk šī siena, ja viņa rozā. Mums jāgur vienā gultā. Uzmanies. Mums ir, es nezinu, kāds skats, mums ir peļuks, es ceru, ka tur nerāda kaut kādas franču. Bet tu esi lampiņas, vai kā viņi ieslēt. Mums ir skats uz kaut kādām kājām vai balodām. Mums ir skats uz... Jumta. Nē, nu uz kaut ko tur ir skats. Jā, ir skats. Nu, kaut kas ir, jā. Nu, kā tev patīk? Es saku, ir dīsen. Ir tā kā, jā. Mēs gaidām kaut kur daudz, daudz priesmīgāk. Tā kā šis... Parīzes variants ir okei. Okay. So, tagad mēs točno ejam ēst uz maķīti, jo mums ļoti, ļoti, ļoti gribas dzert un ēst un dzert. Mūsu pirmā ēdienaize ir kur? Kā vienmēr? Maķīts. Es saku, tas ir hesīts, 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 hesīts. Džiņ, džiņ. Tas ir mūsu pirmie iepirkumi. Yeah. Tā kā tā ir ļoti labi. Naktī brokstīm snakiem. Jā. Jā. Diezgan. Vispār čīpi samaksājām. Vien, kur nevar. Jā, kopā mēs samaksājām 250. Tas ir maizīte, ļoti mīksta. Dīvaini mīksta. Tiešām dīvaini mīksta. Jā, jogurti, kur ir iespēks sabojāsies un mums karotīšu, bet tā ir problēmas nākot. Es uz savu... Ā, mums vēl ir kosāri, tā ir tāds ļoti mīksta. Un cerams, viņa drīt tāda arī būs. Ceram, ka mēs būs kafija, lai jā, citādi. Jā. Mēs varēsim kaut kas pret runāt, tad uzdien, tad bet tas ir arī smagi. Jep. Taču šitās mūsu metro biļetes. Bet, tā kā, ir rēcīgi, bet man nepatīk, ja es te dzīvoju, tu. Jā. Es, man liekas, viņus pazaudētu. Kurienam mēs dodamies uz Esatonas? Tā ir, ko mēs paņēmām cukurvāti. Labu apetīti. Jā. Negāršu pats. Viņš kūst. Tā, mēs pašlaik esam pie mūsu mērķi. Viņš vēl nemirgo, mēs gaidīsim. Es ceru, ka viņš mirgos 9. Pēdām cukuru, tagad mēs esam atnākuši pēc pagulgā. Tad gabijām. Tad šūju laiks, čipsīšu laiks. Mēs skatīsimies un mēs rēkam. Tad otrā diena. Mēs dodamies uz laikam centra pagamēs tūlīt izdomāsim. Mēs to nezinām vēl. Jā, mums ir kind izdomāts manā galvā plāns, bet ir līdz galam. Jā, un ejam uz starba, ka tas ir mūsu top 1 mērķis, laikam. Yes. Mēs beidzot esam izkasījušās ar no mājas. Viens. Viens.
Mums plāns bija ne vēlāk. Kad jau pat mūtos? Kapsī! Esam jau padar kapīm. Tad šī ir mūsu ikdiena šobrīd. Super! Tas ir lielākais klusiņiem šeit. Metro nāk burtiski pēc divām minūtēm, piecām. Jā, un tev vispār praktiski nav jāgaida. Tu atnāc un ir klāt. Mēs šobrīd ejam uz atkal uz Eiffeltorni. Jo! Tevs krītāši parādā, mēs esam bagāts. Mēs esam bagāts šobrīd, un tad mēs aizbrauksim uz Latviju un raudāsim. Bet jā, mēs brauksim augšā Eiffelī. Vienkārši. Lidosim. Ņem. Jā, uzbraucam. Ņem. Cīn. Es tās otro reizi. Cīn. Bet tad es saņēmos uz šo. Jā, jo Betī tā teica. Mēs esam iekšā, parciņā. Kāpsim augšā. Brauksim. Aleksim. Mēs jau nevarētu prostām uz kā. Jā. Mēs dabujām biļetes un mēs brauksim augšā. No rinda. Vēl izstāvēt rindu, lai braukt augšā. Es uzskāpām, mēs uzskāpām. Mēs uzbraucām augšā. Es uzskāpām. Vajadzēja bišku ātrāk aiziet un mēs. Jā, bet mēs esam ceļā uz klasisko vietu, kur visi bildējas pie šitas skaistuma. Ak, tiesi, šis tās tik tuvu. Viņš nav. Piedalies kaut kādā YouTube video. Un nācās vēl piču čalīti. Tas jums nebija jāzina. Paspēst, kur mēs tagad ejam. Trīvulhārtie, es nemaldos. Mēs esam visu. Jā, mēs esam atkal nākamajā klasiskajā turistu vietā. Vēl nafļa. Mēs ir intimai nafļa. Mēs esam šobrīd arkā. Mēs nesaprotam, kur mūsu metro. Tu būs labā patīkumā? Mēs ūdeni šodien, tikai ūdeni. Tas ir tas ūdens, ko mēs dzeram. Šis ir mūsu pasūtījums. Taste test. Mēs paņēmām šeit vēst. Mums tā kā dāvaniņu atnesa šotu ar kaut ko nezināmas izcelsmes, jā? Es tā kā cīs nezinu, kas tas ir. Galvēs mēs to nepasūtījām. Mums vienkārši kaut kādu šotu. Nav slikti, nav slikti. Slikti ir jauka. Mēs godās Francijas māja. Katrīnei mūsu ikdienas rutīna. Mūsu ikdiena. Izlaid biļetīti. Pagaidz, es tikai Katrīn, kas tikko notika? Pastāst, kas tikko notika. Mēs ar būt nejaušais braucām. Vienkārši mums tikko likās, ka mēs esam iekāpusi uz otru pusi metro. Es varēju līdz ar šitā braukt līdz galam. Un tad braukt apmetāt. Un tad mēs sapratām, ka mēs vienkārši jau esam aizbraukši garām mūsu īstajai pieturai. Un greit. Es nekomentēšu šo situāciju.
Mēs, iespējams, no tad jaušu. Mēs? Mēs? Mēs jau pašlaik būtu māju pieturā, bet tā vietā mēs esam 10 pieturas pirms. Jo. Jūs esmu gudra. Ir īpašas ģeniālas domāšanas spējas. Tā kā likās, ka mēs sajaucām pieturus. Mēs neizkāpām laicīgi, ja mēs izkāpām ārā. Mēs aizējām uz otru pusi, uz otru metro. Tiek apņem tie metro un es tādu laimīgi Katrīnē. Nu, kurā pieturā mēs jākāp jārā? Un es otru pieturu man tāds. Tā pietura īstajā metro bija vienu pieturu uz priekšu. Kāpēc mēs izskatām? Labi, ka mums ir... Nav jāmēna biļetī. Mēs tā Katrīna darbojas, mēs varam braukāt cik gribam. Nu, ja tu braukā no viena metro stācija. Nu, jā. No iekšas, tu neizēj ārā. Bet neizēj ārā, mēs viņš varam braukāties. Ka šī bija minūte nevajadzīgas informācijas. Jā. Un mums pašām notsmieklīgi.